Īsta lauka virtuve, kur var nogašot grūvu gaļas biezputru. Iegriezies arī RTU robotikas kluba, robotikas darbnīcā, šeit pascelā. Vidusskola. Projekts Zvaigžņu koordinātas. To jūs uzzināsiet apmeklējot Daugavpils 12. Vidusskolas stendu Zvaigžņu koordinātas. Maruta Kusiņa, Rīgas valsts pirmā ģimnāzija. Projekts Ūdens Irsti. Oh,
Nolaidīsies ūdeni, un tad redzēsim, kā tad viņa tur brauks. Savukārt 12.15 būs ekstrēmais velo šovs. Profesionāla velo šova programma Grigijas Bike Tour. Un tur tas norisināsies mazliet. Tā nolaidīsies ūdenī pie Lielupas tilta un brauks cauri kanālam. Jaunākos Volkswagen modeļus, ko piedāvā Volkswagen. Gadījumā tikko esi pievienojies mums šeit, Pastas salā. Atgādinu, ka inovācija ūdens. Ir gaidu šeit Pastas salā. Un tad ir jāpavasim dienas izglītības programmas. Lielisks piedāvājums jaunajā mācībā. Gan vīriešiem, gan sievietiem, gan arī bērniem. Jā, un tā, ka drēģi ir labākie savā jomā. Mūsu atbildība un domāšana sveicina mūsu identitāti, lai panāktu skolu, kas Jelgavā ir ļoti pazīstam un dagos jau vairākus. Kāpēc tev ziņā beigsies uz te konkursiņš? Divos. Gan es tu manu pilsētas elpa līdz Drikstēm atpakaļ. Я хочу сказать, что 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 я хочу сказать,
esam rādījis labākos trikus Velo Triāla disciplīnā. Dažādas šķēršļus, vislabākais no Velo Triālistu Jāļavāks, Jāļavāksim! Ar labu zīmolu pietiek, atpūties. Pausa piemēram parādīt, kā var notriezt līdz ar priekšējā rāta. Priekšējā rāta, jo projām uz priekšējā rāta ir tas sarežģīts pieļaujas. Kā ir. Un beigās, protams, kā tik trok. 1,60 m arī šāri te ir pievērās jāni. 3, 2, 1, aiziet. Kā es līdzi? O, 360 plus atpins! Jo projām tās līdzīt šodien karsti iesmās pēcpusdienē pusdienā. Divi lecieni esam apmēram 70 cm augstumā. Apmēram 70 cm augstumā. Līdz var notriezt pāries priekšējo ratu lecienā uz lielās kastes. Wow! Ir labs, ne? Ir labs. Oh yeah. Aplaus. Šis ir reāls sarežģīt. Tik vēl piegājies. Vēl viens piegājies, Jāni Lāsim. Nu ko? Ar aplausiem. Jonas Lācis. Uz kontes un vēl lejā. No uz manuālu. Brausies priekšējā rāta, pēc tam uz pakaļā rāta. 3, 2, 1, aiziet. Jāvis līdzīt. No viena lecies ir 76 m augstumā, 3-2 vietu un... Oh yeah, šis arī labs ķērts, ja šis instants pievarēta un yeah! Mums aplausīt svaigs tātad. Aiziet! Jānis Lācis pāriet uz kanti lecienā un izpildu veiksmīgi, yeah! Ļoti labi, īkšķi gaisā, īkšķi mutē, viss ļoti labi, aplausi, Jānis Lācis! Tad stāv uz priekšējā spēks pietrūk sēdeklis un paskatīties, cik miligrāms triks! Stūrnīts pašam bruģītim, izpildīts triks! Ļoti veiksmīgi! Nu, kas mums tālāk vēl būs? Vēl viens turpinājums sērijai, kā ir dievnā par iču, kā pieskaroties pirmskaliem. Aplaus, jā, uztaisam aplaus. Ir... Dāns Dudelis. Un... Super, to 5 mazais ezi. Super. Ejam, esīt, mums ir rekordna ideja. Mums ir ideja. Šeit kaut kur. 360! Manuāls brauciens un... Ui! Erlands cīnās, turās kā vīrs. Ļoti labi! Un... Hops! Polisē beidzās termiņš. Tā, nu ko, Erlands jau projām mums ir šeit. Vienā gabalā. Un aplausi Jānim Lācim. Jānis Lācis izpildu visu. Aiziet, trīs cilvēki šeit pasala. Un bārspēt. Un 180. Un šeit turprējumā Jānis ieripina. Un ir gatavs pārlikt arī trīs cilvēkiem. Zedam. Ui. Tā kā nazi pa siestu. Ļoti labi. Labo. Pies cilvēku zem! 3, 2, 1, aiziet! Ai! Ļoti labi, 5 pārlekti un... Ev, cirvi, tev jālec pāri! Ok. Tad to arī uz zemes. Sarkanajā flangā izskatās, ka tu ej. Labi, rekord, tu pirmais, uzmetiens, tu arī, septītais, nosēdiens, līdzīt, priekšā, tomēr būs tiešām četri sarkani mums te, oi, nu ko, šis ir pilnīgi oficiāli, jauns pasta salas rekords, 7 cilvēki uz bruģīša, uzsvar, ka Dāvid bremžu nav, kā jūs redzat, bremžu nav, Jelgav, sākam ar aplausiem, 3, 2,
viens, aiziet, septi cilvēki pasaulā metāls svētkos un... Tās līdzīt, skaļā pausa! Pāri, un... Easy peasy, ļoti labi, Jānis Lācis un... Vaļā cilvēku tūlīt redzēs, sapratīs, ka problēma kāda nav. Skaidriniet, problēma nav. Un tas nozīmē, ka mēs ceļam vēl augstāk. Tas mums lēcēm būt ok, nā? Tad īstumā par matemātiku runājot. Šeit mums sanāk 1,60 m. Uz pleciem latiņa sanāk vēl papildu 1 m, kaut kādi 55. Trīs, divi, viens, aiziet! Tās līdzīts, 3 m, 15 cm! Līdzīts! Kāds tev sajūts? Vēl augstāk? Ko Jelgavs saka? Vēl, jūs sekat vēl, ok. Hop, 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 3, 2, 1, aiziet! 3 m, 40 cm augstāk! Kurš ilgāk tas uzvar? Uz priekšē rata. No tā, Jānis Lācis ar bremzītēm, tās dudeles un tās līcītes ar kāju uz priekšē rata. Oi, šis ir sarežģīti un izstājas no spēles Jānis Lācis. Metāla medaļa tev sanāk pašlaik tikai. Un turpinājumā tās dudeles vai tās līcītes. Kuram ilgāk mūs aplausa? Mums vajag aplausa, tā kā saprast, ko jūs domājat, kas uzvarēs tās dudeles vai tās līcītes. Kuram ilgāk sanāks noturēties uz priekšējā rata, kam līdzsvars un kājas ciskas spēks būs lielāks. Un te satikās ķīmeri pret pliku galvu. Un joprojām cīņa, joprojām cīņa. Nu būs ar nebūs, kā tas ir! Uzrētājs ir! Tavis dudels! Tās dodas aplausas, kā ir rītīgi pietinās. Un ir! Vēl! Tas apakaļ, 3-6 apakaļ! Vēl! Aplausas! Tās dodas saka, viņš ir rītīgi gatavs vēl vienu mašajam knašajam stāvot priekšējās spēkas atlaižot rokas. Yeah! Ejiet jūs pilēt! Šitāds triks izpild! Tās dodas skaļ aplausas! Kur ir? Ko? Tās dodas joprojām un stāvot priekšējā pēgām atlaižot rokas pie stieņa izturas un izpildīts krieks. Tās dodas tas, kurš ir vienkārši labs, lielis, pēdīgs braucējs. Ļoti labs! 3, 2, 1, aiziet! Viens gaps! Otrs gaps un trešais leķers lejā izpildīs labākais triks. Izstrīlā. Kompleks izpildīs ļoti augstā līmenī. Aplausi Jāim Lācim par šiem trikiem šodien Jelgavā. Kad aplausi, ej! Jā, nu tā gadās, pa kurā jau žēl. Sita paaugstās! Hop, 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 3, 2, 1. Aizvien labākais triks šodien Jelgavā pasaulā metāls svētkos dātu trīspildījumā ir... Brauciet uz stūres! Tās dunelis! Yeah! Apals! Ej, Jelgavā! Šādi te mājās neatkārtojiet un pa ielu arī nebrauciet. Neiekļaus te vienos satiksmes noteikumos. Bet grīdriels šovā trīks terapals, tāls dudelis! Tās līdzīts, bez triki Jelgavā! Milzīgs backflips! Atbuguskais salto izpildīts šeit pastasālā. Skarapals, mežos no saldas jūs uzmanībai šeit Jelgavā. Tās līdzītis! Yeah! Jo šodien uzstājās Jānis Lācis, velotriālists. Tālāk Misters Bebrakums, Colgate Smiles, Davis dudelis! Mežos no saldus, tās līdzīts, Bebis Mīstāl. Un atsāds ir Jānis Bukš, esmu Grītļās Kovaņš šo vadītājs. Paldies mums liels, lai jums Porsche metāls svētki, čau! Paldies, Kristīnē, sēkamies tātad citur reiz, čau!
Nu, tad mēs skubiem. Pabildē mums ir Kristīna. Atvienam sekundu. Labi, cēl. Esi smaidi. Es lūdzu visus dievus, lai man neuzlikotu visu. Visi dievi bija modēlīgi. Visi pagāniskie. Jā, triālistu dievi. Paldies. Na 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 na
Visi apsveic, jo metālam gan piestāv, nu tā, gan materiālam, gan instam piestāv tādi skarbāki apstākļi, bet varbūt šodien nē. Repertuāru, bet kas zina, dziedam līdzi? Manās rokās guļ tava riekst kokas sirds un kā vienmēr tikai guļ
parasti mans spēks un vara izbeidzas tajās. Cik ilgi tā turēt man? Para